Festivāls Roma World ir pulcējis mūziķus no 16 valstīm, un tas ir lielākais Romu kultūras festivāls pasaulē. Ik viens no festivāla māksliniekiem ir labi pazīstams gan savā valstī, gan ārpus tās. Starp festivāla māksliniekiem īpašu vietu ieņem Romu tautības mūziķis no Spānijas – Pitingo. Romu mūzika ir ļoti patiesa un īsta, un tajā dominē divas tēmas – ciešanas, kas nāk no pagātnes un cauri, kurām vēsturiski ir gājusi Romu tauta, un prieks, ko mēs jūtam. Tās ir divas lietas, kuras cenšamies paust caur flamenko. Kā norāda mūziķis no Itālijas, Santino Spinelli, Romu mūzikai piemīt īpašs šarms. Tās melodiskums aizkustina dvēseli, bet ritms raisa vēlmi kustēties un dejot. Mēs mūzikā galvenokārt runājam par mieru un brālību, un mūsu mūzikas vēstījums ir cilvēcīgums. Un vēl tajā ir dziļš un patiesa sentiments. Mēs esam sentimentāli, jo īpaši Itālijā. Festivāla rīkotāji cer, ka tas palīdzēs laust stereotipus, kuri par romiem ir iesakņojušies cilvēkos, un tas būs labs veids, kā iepazīt šo krāšņo kultūru un veidot tiltus starp kopienām. Romu kultūras festivāla koncertus būs iespēja baudīt ne tikai klātienie, bet arī startautiskajā mūzikas kanālā Mezzo. Andris Gross, Dzintars Spriņķis, Latvijas televīzija.